Studiju programmas mācenības nodrošina profesionālā bakalaura izglītības iegūmu māsu profesijā ar specializāciju vienā no 7 pamatspecialitātēm. Mūsdienīga augstākās izglītība sagatavo māsu šodienas un rītdienas pasaulē ar stipru pamatu zinātnē, humānajos priekšmetos un mācenībās, lietojot uz pierādījumiem balstītas problēmu risināšanas metodas. Kvalitātes prasības mūsu studiju programmā ir līdzvērtīgas Rietumu Eiropas universitātēm, īstenojām pētniecībā un simulācijās balstītas izglītību. Studiju procesā ir integrēts līdz 70% praktisko nodarbību, kuras lielākoties notiek veselības aprūpes iestādēs. Tas nodrošina zinošu kompetenci jaunos speciālistus, kas ir praktiski sagatavot darbam ar pacientu mūsdienu veselības aprūpes sistēmā. Studiju programmas mācenības var studēt Rīgā, Liepājā un Daugavpilī.